Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, tie esam mēs, tie esam mēs, mēs, tie esam mēs, mēs. Tas ir par mums, tas ir par mums, tas ir par mums. Esiet sveicināti! Globalizācija un lokālais. Kā mainījusies sabiedrība un tās naratīvi, kā mainījušās vērtības un mainās vērtības, kā arī izpratne par solidaritāti, kā Latvijai mobilizēt domas un intelektuālos spēkus turpmākās stratēģijas radīšanai un kas tad īsti sabiedrībā atgriezīsies ierastajā, iepriekšējā kārtībā un kas pilnīgi iespējams kardināli mainīsies. Šodien raidījumam globālais latvietis 21. Gadsimts atvēlēto laiku veltīsim sarunai ar diasporas pārstāvjiem, kuri šo laiku izmanto meklējot atbildes uz jau iepriekš minētajiem jautājumiem un apdomā to, kādas atziņas mēs varam gūt no tās situācijas, kādā šobrīd esam. Uz sarunu, kas dzirdama Latvijas Radio 1 Viļņos, bet skatām Latvijas Radio 1 mājaslapā un Radio YouTube kontā, video zvanā šodien mēs esam aicinājuši Lieni Ozoliņu, pasniedzēju Londonas ekonomikas augstskolā. Sveicināti, Liene! Labdien! Esam aicinājuši Maimu Grīnbergu tulkotāju, kura šobrīd uzturas Somijā. Sveicināti! Labdien! Esam uz sarunu aicinājuši kultūras menedžeri Šveicē Uldi Mākuli. Sveicināti, Uldi! Labdien! Un Induls Bērziņš, Daugavas Vanagi Vācijā valdes priekšsēdis, Latvijas centra Bērzaine, vadītājs Vācijā. Sveicināti, Induli! Labdien! Induls gan klausītājiem uzreiz ir jāteic nevis Vācijā šobrīd ir, bet Induls ir Latvijā īsu mirkli pirms ārkārtējās situācijas ieviešanas. Esat atgriezies taisnība? Aha. Sāksim to sarunu ar to, ka jūs atklājat, kas tieši katram no jums ir mainījusies jūsu ikdienā, jūsu vidē un jomā, kurā katrs no jums darbojaties. Varbūt sāksim ar Maimu, jo Maima neplānoti ilgāk šobrīd uzturas Somijā. Tā nebija plānots, ka jums šobrīd tur vajadzētu būt. Tad kas šobrīd ir tādā jūsu ikdienā mainījies? Nu, patiesībā manā ikdienā it kā nav mainījies nekas, jo tulkotājs strādā mājās. Taču nu, tā ir dzīvē iekritis, ka es daru vēl visu kaut ko piedalos, ja man uzaicina. Un pašlaik, nē, iespējams, ka nu jau es būtu atpakaļ Somijā, bet man nevajadzēja būt šeit visu laiku no 7. marta, kad es šeit atbraucu, bija doma, ka mēs kopā ar domu biedriem atvērsim Latvijas Nacionālajā bibliotekā igauņu rakstniekam Jānam Krasam viņa simtgadē veltītu izstādi. Mums pēc dažām dienām būs mazi krosa lasījumi Nacionālajā bibliotekā. Varbūt sakot, nu, ārpus mana ļoti šaurā tātad tulkotājas darba visas citas iespējas man patiesībā ir nogrieztas kaut ko darīt. Un tas ikdienas ritējums, jūs sakāt, ir tādā darba jomā kā tulkotājai, nu tā īsti nekas nav mainījies, un tomēr dzīvojot Somijā, kāda ir vai nu gan tie ierobežojumi, vai kā citādi tā jūsu ikdiena ir citādāka? Droši vien, ka mēs vēl pie tā raidījumā nonāksim, es domāju, ka tulkotājiem un daudziem citiem cilvēkiem, kas strādā uz līgumiem, situācija mainīsies pēc kāda laika. Tas būs atkarīgs no izdevniecības darba un tā tālāk, bet šeit, kur es esmu, tā ir tātad Austrumu Somija, mums ir ļoti mazs inficēto skaits, noteikumi ir restorāni ciet, ko līdz pašām maija beigām, lielas pulcēšanās nav atļautas, visi masu pasākumi, kur ir vairāk nekā 500 skatītāji, ir aizliegti līdz augusta sākumam, kas savukārt arī nozīmē, ka manā šajā dzīves vietā būs problēmas, tāpēc, ka, piemēram, Savonlinna, kurā ir operas festivāls, viņa pārceļ savu operas festivālu uz nākamo gadu, kas nozīmē, ka Savonlinnas turisma un vispār ienākumiem aiziet 60% ienākumu. Šis viens mēnesis, kad ir Savonlinnas operas festivāls, patiesībā nodrošina visu dzīvi šai pilsētai. Manā ciematiņā Sulgavā katru gadu galvenais pasākums ir baznīca laiva airēšanas sacensības, kas arī ir tūkstoši dalībnieku, skatītāji, nebūs šogad. Nu, tā kā redzēsim, kā šeit viss uz vietas notiks. Bet jūs kā tulkotāji tad varat pastiprināti pievērsties tam darbam, pie kā jūs šobrīd strādājat, vai tad ir sevis jāpiespiež kaut ko darīt?
Tas drusku mainās, bet kaut kad martā tā bija tāda totāla dezorganizētības sajūta. Bija ļoti grūti gan strādāt, gan mēģināt kaut ko baudīt no visa tā izklaižu klāsta milzīgā, ko pašlaik piedāvā internets. Tā kā kaut kā tas ietekmē arī, nu, dzīvi tas ietekmē neapšaubām. Jūs savā pandēmijas dienas grāmatā rakstījāt dezorganizēta esme un pat lasīt negribas. Šim jūs tagad esat tikusi pāri? Nu, varbūt. Teiksim, izskatās, ka pašlaik kaut kā ir drusku tas sāsinājums attiecībās ar pasauli ir drusku pierimis, ka es tādā nogaidošākā pozīcijā cīmredzot esmu. Liene, jūsu ikdiena kā ir mainījusies un kādā punktā savas dzīves jūs šobrīd esat? Jā, nu viss darbs ir pārgājis tieši saistē. Es strādāju šeit universitātē un universitāte ļoti zibenīgi visu pārorganizēja, visu darbu uz tieši saisti. Kā es saprotu, ļoti daudz universitātes augstskolas arī Latvijā to dara. Tā kā lasīju lekcijas tieši saistē, runājumu ar studentiem. Vienmēr biju ļoti pretojusies tai idejai. Jo iepriekš jau, piemēram, lekcijas jau tika ierakstītas un studenti varēja nenākt un skatīties mājās un es vienmēr visiem studentiem runāju, cik ļoti svarīgi tomēr, ka mēs esam šeit kopā vienā telpā un tad mēs tiešām varam sarunāties un tagad, protams, tas viss pēkšņi ir efektīvi jānovada tiešsaistē un tīri labi tas viss arī notiek. Protams, tas nenozīmē, ka tie riski, par ko pedagoģijā runājuši, ja viss pāriet mācības tieši saistē nevis klātienē, ka tie riski ir zuduši, bet tāda ir vienkārši jaunā realitāte. Un, nu, savā ziņā es arī izbaudu to, ka es varu būt pa māju, vairāk redzu savu mazo bērniņu. Darbs ir daudz fragmentētāks, saraustītāks, cenšos atrast laiku rakstīšanai. Stunda, šur stunda, tur akal skrienu, tā es mazam ēst, nu vārdu sakot, kā ļoti daudziem sevišķi cilvēkiem un maziem bērniem ir dzīve mājās, ir ļoti intensīva pašlaik. Man nākot uz radio šodien un arī pagājuši pirmdien nākot šeit uz tiešraidi sanāk iet garām Latvijas universitātes tām uzceltajām, jaunas celtajām ēkām, un tad es gan pagājuši pirmdien, gan arī šodien es redzu, ka viens pasniedzējs viens pats tukšā auditorijā kaut ko stāsta saviem studentiem. Tas, protams, ir mulsinoši, tā ir tā mūsu jaunā realitāte, kurai arī mēs šeit Latvijā, man liekas, diezgan ātri esam pielāgojušies un pieņēmuši to kā pašsaprotam, bet Uldi, par jums mēdz teikt, ka jūs esat latviešu kultūras alķīmiķis Šveicē. Kāda ir tā jūsu šā brīža ikdiena un kas ir mainījies situācijā, kad viss ir mainījies un kultūras pasākumi principā ir apstājušies vai arī pārcēlušies uz kaut kādu šo virtuālo vidi online notiek kaut kas? Nu, divas no martā un maijā iecerētām alķīmijas receptēm, ja tā varētu teikt, tās nu ir nesanākušas. Manis vadītajā mākslas galerijā Ars 28 es marta beigās nevarēju atklāt iecerēto izstādi, kur ir paredzēta līdz maija beigām. Arī 3. maijā nenotiks Cīrihas Tonhalle, Šveicis lielākajā koncertzālē manis organizētais Latvijas akadēmiskā kora Latvija koncerts. Nu, mani šis laiks ir skāris kā jebkuru vistiešākajā formā. Kas varbūt ir tas pozitīvais, un es nebūdam zilnieks, nezinot, kā attīstīsies nākotne. Es vēlos skatīties tajā pozitīvi, un šajā ziņā es vēlos teikt, ka es nevaru sagaidīt, kad es atkal atgriezīšos Latvijā, kurā es biju patiesībā marta sākumā, jo šajā šķietamajā dīkstāvē, kas būtībā daudz neatšķirās, neņemot vērā to no tā respektīvi. Man ir daudz līdzību ar to, kā strādā Maima,
Es savus projektus attīstu arī būdams viens, strādājot savā telpā, ja tā varētu teikt, attīstot savas idejas. Protams, galerija ir slēgta, bet es attīstu kādas, es ceru, divas idejas, kas varbūt realizēsies kā projekti reiz Latvijā. Bet vai jūs, Uldi, varat atklāt? Es pieļauju domu, ka tādas sajūtas ir nevienam vien tādā brīdī, kad nevaru darīt to, nenotiek tas, atceļ to, kur atrast tomēr to spēku, prieku un kā to domu virzīt tomēr virzienā, kā idejas rodas. Nevis sēdēt un tā saplekt un sūkstīties un zūdīties par to, ka cik traki iedomājas, tāds pasākums nenotika un tāds pasākums nenotika. Es nevēlos blefot. Man ir tā miers mana radošuma dēļ. Un mana vislielākā problēma patiesībā ir tā, ka man ideja ir pārāk daudz. Un es tās varētu patiesībā arī tagad bez liekas bravūras arī dāvināt. Jo, diemžēl, to spēku vai laika un tas dzīves ilgums arī ir tik. Nu, labi, aprastrēsimies no tā. Arī, nu, reglamentēts, jā. Tā kā patiesībā es neceļu lieku paniku. Protams, apzinoties to, ka es personīgi arī nevēlos saslimt ar kādu slimību personīgais, ar kuru īsti mūsdienu medicīna vēl netiek galā. Induli, savukārt jūsu pārdomas par šo laiku un par šo situāciju, kurā esam nonākuši to starp arī ar skatu uz Vāciju, un nu, mums vakar ziņo, ka patiesībā nu, Vācijā šobrīd ļoti cilvēki ir iestājušies pret šo viņu pamatbrīvību ierobežošanu, un savulaik mēs pirms pāris nedēļām runājam ar Elīnu Pinto, ka nu, tā jau vēsturiski riegājies, ka Vācija ir tā zeme, kurā ir milzīga pretestība kādām no augšas uzliktām cilvēku brīvību ierobežojošiem noteikumiem. Bet nu, skatoties no tāda jūsu skata punkta, tās pārdomas ir vairāk par ko jums šobrīd? Dzirdot, ko Uldis teica, uznāca jaunas pārdomas par to, ka mēs laikam no visām mūsu daudzajām idejām un projektiem vienu gadu pazaudēsim, lai viņas īstenot, bet varbūt ņemot vērā mūsu trakumu, kas mūsu galvās ir aizgājis uz manā noteikti ar to pārspīlētību, ko visu vajag izdarīt ārpus mājas. Es domāju, ka ir labi, ka kādreiz šāds ārējs, tā viss, protams, ir daudz kas negatīvs, bet es katrā mēģinu sastīt pozitīvo, un es domāju, ka es personīgi un iespējams arī daudz citu būs ieguvēji no šādas situācijas, jo tas tomēr liek pārdomāt visu arī prioritātes darbā un piespiedu kārtā, bet īstenībā beigās paldies Dievam veltīt daudz laika svarīgākām lietām dzīvē. Tā kā mums Bērzainē, nu, teiksim, es fiziski ļoti priecājos būt vairāk Latvijā nekā ārpus Latvijas, bet tā darba un profesionālā un īstenībā ikdienas informācijas telpa, kurā dzīvo, ir Vācija. Un tādā ziņā es varbūt neizjūtu to tik ļoti fiziski, kā varbūt jūs sakat par to pretestību, jo ziņu virsrakstu jau var filtrēt un ignorēt, līdz ar to es tikai no draugiem vai kolēģiem, kas tur ir, varbūt dzird, ka kāds atkal kaut ko neievēro. Bet plus mīnus man Vācijas informācijas telpā dzīvojot ir tāda sajūta, ka viss ir pietiekoši solidāri un nu, man personīgi nav tāda sajūta, ka tur kāda īpaša revolūcija notiek. Bet īsti to visu kopā savalkot, nu, mums viss arī pārcēlies pa vienu gadu. Ja, pēc būtības es sēdēju mašīnā un mums pie Eiropas Latviešu apvienības prezidijas sēdi, kurā pie lidosta stāvvietā man sēžot pieņemam lēmumu, ka 13. martā tā sēde bija paredzēta un ka tomēr mēs viņu pārcelsim. Nu, un tad man tā kā ir izvēle kāptai lidmašīnā un lidot vai nekāptai lidmašīnā, tāpēc, ka mēs minūti pirms iekāpšanas atcēlām to sēdi. Tā kā mēs priecājamies, ka šobrīd idejas, ka no sākuma bija tāds sajūta, ka viss pabīdīsies pa mēnešiem, bet nu, idejas šobrīd viss ir tā kā droši pa gadu pārlikts uz priekšu. Tas nozīmē, ka
Mēs priecājamies, ka Eiropas Latviešu apvienības gada sēde notiks nākamgad, tāpat kā mūsu pirmais 2x2 bērzainē, kas bija paredzēts augustā, pārcelts ar uz nākamo gadu. Un tā uz to visu ir daudz vieglāk skatīties, kad mēģināsim šo gadu varbūt tajā profesionālajā kaut kādā kultūras pasākuma plānošanā izlaist, bet tā laikā es domāju, ka es personīgi noteikti daudz kur būšu ieguvējis, jo arī, ja kaut kur no daudz kā ir jāatsakās, ir ļoti daudz, kas gaida, lai nokļūtu tā vietā, no kā mēs atteiksimies. Un, ja mēs brīvprātīgi to nekad nespētu izdarīt kā šādā piespiedu kārtā. Liene, jums man savukārt ir jautājums, un droši vien arī pārējie var apdomāt, ja mums ir tā jāskatās, tad mēs salīdzinoši nesenā atmiņā mums ir viena krīze, ko mēs esam pārdzīvojuši, un ja mums ir jāsalīdzina tas, kā mēs pārdzīvājām krīzi 2008-2009 gads, un kādi no tās mēs iznācām, un uz to, ko mēs šobrīd piedzīvojam, kādi mēs varētu pamodelēt no tās iznāksim, jo tas, ko nu, tāda viena sajūta, ja iepriekš mēs katrs par sevi mēģinājām izdzīvot to situāciju, kurā esam nonākuši, tad šobrīd nu, tā sajūta tomēr ir, ka mēs to kopā darām, vairāk vai mazāk, distancējoties un tomēr kopā. Jā, es iepriekš esmu pētījusi, kā socioloģe 2009. Gada krīze sekas Latvijā. Un, kā mēs visi to zinām, tā krīze maksāja ļoti, ļoti dārgi Latvijai. Un ne jau tikai finansiālā ziņā, bet kā tā paaugstināja nabadzību, nevienlīdzību, emigrāciju. Vai ne? Un tāpēc tagad salīdzināt ir ļoti svarīgi, tieši kā jūs sakāt. Un šajā ziņā ir... Protams, prieks redzēt arī Latvijas valdības iniciatīvas dīkstāvus pabalstu, bezdarnieku pabalsta pagarināšanu, atbalstu uzņēmējiem, jo ir, es domāju, tas ir absolūti svarīgākais, lai neatkārtojas 2009. Gada scenārijs, lai neatkārtojas šī taupības politika, kas nozīmēja patiesībā lielu traģēdiju Latvijai. Un, protams, kad sākumā izskanēja, kad būs 700 eiro dīkstāvas pabalsti, tagad es domāju, nu lūk, super, tiešām tāds atbilstošs, adekvāts atbalsts. Tagad, protams, mēs dzirdam, vai ne, ka patiesībā lielākā daļa, kas piesakās, saņem tikai pāris simtus vai pat neko. Un es domāju, tas ir ļoti svarīgi, tagad tā būtu ļoti liela šīs atbalsta programmas izgāšanās, ja tas tā turpināsies, un potenciāli liela traģēdija Latvijā. Mēs nevaram atļauties vēl lielāku sabiedrības daļu iedzīt nabadzībā, emigrācijā, tāpēc tās summas, kas izskanēja, kas tiek plānotas atbalstam, es ļoti ceru, ka tās tiešām arī tiks tērētas. Pozitīvi ir tas, ka, kā jūs arī sakāt, ir nedaudz cita sajūta, ka mēs vairāk tā kā esam kopā šajā krīzē. Ir mainījies arī, es domāju, politiskais diskurss, un tas nav tikai Latvijā. Šajā ziņā Latvija tiešām ir pasaules daļa. Jo pasaulē jau no 80. Gadiem dominēja tāds neoliberālismu diskurs tā paradigma, kas uzsver individu atbildību, valsts lomas mazināšanu, ekonomikā, sabiedrības dzīvē, tirgus neredzamo roku, kas visu veiksmīgi regulē, vai ne, un šāda ideoloģija Latvijā tika pārņemta kopš 90. Gadiem. Un tā 2009. Gada krīze, tas pilnīgi vēl bija tās paradigmas ietvaros, vai ne? Un, piemēram, tagad redzot, piemēram, tādu lietu kā universālais pamatienākums, vai ne, ko tagad Amerikā mēs redzam, valdība izsniedz 1200 dolāru čekus vai Lielbritānijā valdība maksā līdz pat 2500 mārciņām iedzīvotājiem. Kam kura darba vietas ir tagad dīkstāvē. Arī Latvijā šis dīkstāvs pabalsts, tas bija kaut kas neiedomājams. Vai ne? Vēl pusgadu atpakaļ, ka valdības varētu kaut ko tādu darīt, kaut ko tādu maksāt. Tas bija tās iepriekšējās cerams, vai varbūt pesimistiski domājot vēl esošās paradigmas ietvaros, kaut kas neiedomājams. Un te ir tā interesantā lieta, vai ne, ko arī mēs socioloģijā, ko mēs pētam, par ko mēs domājam, ka patiesība, racionalitāte, loģiskais tās patiesībā ir sociālas konstrukcijas lielā mērā, vai ne? Tas, ko mēs uzskatām, kā var risināt, kā var rīkoties, kas ir racionāli, kas ir loģiski, kas ir iespējams.
tas patiesībā mainās laika gaitā. Tās ir tādas kultūras parādības. Un man šķiet, ja mēs tā ar cerību skatāmies, tad cerība būtu, ka varbūt šī grīze ir tieši tik liela un tik briesmīga, ka tā neoliberālā paradigma, tā ideoloģija, varbūt tas būs tās noriets, tā būtu tāda ļoti optimistiska prognoze, vai vismaz vairāk satricinās nekā kā krīze, kas bija pirms 10 gadiem. Un šeit tiešām, es domāju, Latvija ir pasaules daļa, tās ir, to mēs novērojam citur pasaulē un arī Latvijā. Kā mainīsies vērtības un vai vispār kaut kas mainīsies? Jo, protams, ir dzirdēts, ka ir cilvēki, kur saka, mēs tagad iziesim no šīs krīzes pavisam citi cilvēki. Un tad ir virkne, kuri, tos tarp filozofi, kuri saka, nu kāpēc mēs iziesim citi? Kur tad mēs iziesim citi? Mēs būsim tieši tie paši. Kā jums šķiet, kas mainīsies un tomēr kas tad būs tas, kas nu, paliks mūsos? Varbūt es Uldim šo jautājumu varētu uzdot, bet pārējie ar pēc tam varēs piebilst. Es varbūt vēlos, pirms es pievēršos nākotnes pareģojumiem, es vēlos paturpināt Lienes viedokli par to, vai mēs esam izdarījuši secinājumu pēc 2009. gada krīzes. Es šajā sarunā vēlos tā nosacīt, pārstāvēt, un ne tik nosacīt, bet arī burtiski, kultūras nozari, un es varu viennozīmīgi teikt, tas nav tikai mans personīgais viedoklis, ka kultūras nozare patiesībā līdz šim vēl nebija atkopusies no 2009. gada krīzes, un patiesībā, man domājot par secinājumiem, kas būtu jāizdara pēc šīs krīzes, man tomēr ir jārunā par aspektiem, par secinājumu neizdarīšanu pēc 2009. gada krīzes. Mēs patiesībā neesam izdarījuši secinājumus, un tāpēc, manuprāt, es vēlos varbūt pat šo... Man uzdoto jautājumu nodot tālāk, jā, jo un varbūt mēs varam atgriezties varbūt vēlāk pie tā, kāpēc man ir šī pārliecība vai varbūt es atrodu arī dombiedrus šajās sarunas laikā, jā, jo manuprāt, vēl domājot tomēr par nākotni un nākotnes vīzijām, es uzskatu, ka mēs šo krīzi, saprotiet man pareizi, es neesmu gaišreģis, un negrib izlikties gudrāks, kā es esmu, bet mēs šo krīzi būtu daudz labāk pārdzīvojuši kultūras nozarē, ja mēs būtu izdarījuši pareizos secinājumus pēc 2009. gada krīzes. Jā. Bet jūs varat ieskicēt, nu, kur tad ir tie nepareizi izdarītie secinājumi, vai kur ir tie secinājumi? Es varbūt neesmu tagad tā... Es varbūt veikšu solīti atpakaļ. Es pēdējos, nu, teiksim, tāds 11 gadus nodarbojos ar Latvijas kultūras, nu, nosacīt, teiksim, nešanu ārpus Latvijas. Ja? Patiesībā man jāatzīstās, es marta sākumā biju Rīgā uz sarunu virkni dažādās valsts institūcijās un ar dažādiem kultūras pārstāvjiem, jo es pēdējo 5-7 gadu laikā esmu nonācis pie secinājuma, ka Latvijā neeksistē kultūras eksporta stratēģijas. Un šajā kontekstā es gribu teikt precīzi pēc nedēļas, pēc vienas no sarunām, kuras man, pirmā saruna man Rīgā bija 4. martā par šo Un patiesībā pēc nedēļas mēs apguvām visu apliecinājumu. Es varbūt netieši atbildu uz jūsu jautājumu, ja mēs būtu gatavi mūsu kultūras eksportam, ja mēs būtu gatavi eksportēt, ja jau ārvalstu tirgos būtu spēcīgi Latvijas un latviešu kultūras produkti, saprotiet man pareizi, ja, mūsdienu leksikā mēs runājam par produktiem, vai tas ir mākslas darbs, vai tas ir koncerta ieraksts, vai mūzikas skaņdarbi ieraksts, vai grāmata. Atvainojiet, kā 2 mēnešus pirms, es tagad tādu darba spīle, kā 2 mēnešus pirms Frankfurtas grāmatu tirgus Latvijas valstī ierēģi var diskutēt par to,
būt vai nebūt platformai Latvian Literature. Jūs pareiķiniet, paskatieties tagad, kādu pienesumu Latvijas ekonomikai ir šī platforma, Latvijas rakstniecībai, Latvijas tulkotājiem un tā joprojām Latvijas ilustrātoriem, māksliniekiem. Un šis ir tikai viens no, viena maza piezīmīta. Ja? Mēs neesam bijuši strateģiski. Ja? Un tagad mēs ar putām uz lūpām stāstam, ka mēs būsim 2025. gadā Frankfurtē viesu valsts. Ja? Es domāju, tas ir ļoti lielas diskusijas, ļoti ilgas objekts, subjekts. Ja? Kā mums meklēt, jā, arī patiesībā, bet viena patiesībā mana īsa atbilde būtu strateģiski veicināt Latvijas kultūras eksportu. Jā, tur ir jābūt stratēģijai, politikai, tur es ļoti esmu labi iepazinies no 2000. Gadu sākuma, mums ir bijusi dokuments Nacionālā valsts, pēc tam radošā Latvija, mums tūlīt tiek piedošanu ātrumā tagad cepināts, ja valsts nākamā attīstības plāns, ja, bet jūs saprotat, mēs neesam izdarījuši tos secinājumus īsi sakot, un tāpēc es aicinu tomēr būt solidāriem, lai tas ir patiesībā visdziļākā būtībā, nu, pa īstam neiespējami, jo šī solidaritāte, es viņu tulkoju ar bailēm, ja, būs interesanti, vai patiesi mēs būsim solidāri, ja? Piedošana, šis viens no sodītajiem Latvijas pilsoņiem, kurš jau ir atvadījies vai atvadīsies no 4000 eiro kā sodu, ka viņš nav sēdējis mājās, ja? Nu, tas varbūt ir pārāk melnbalti tagad teikts, bet... Bet, varbūt es došu tomēr vārdu. Jā, tieši tā, Maima piekrītoša māja tajā brīdī, kad Uldis runāja par to, ka nu neeksistē šī kultūras eksporta stratēģija, tad vai mēs varam teikt, ka šis ir tas brīdis, kad mēs varam mobilizēt domas un sakopot visus tos intelektuālos spēkus, lai šādu stratēģiju radītu, šis varētu būt piemērots mirklis? Vai tomēr nē, tagad ir katram jātiek galā ar savām eksistenciālajām pārdomām, un ikdienas darbiem? Nu, pilnīgi noteikti ir vajadzīgas gan tās eksistenciālās pārdomas, gan arī, protams, nu, piemēram, kultūras ministrijas un visu dažādo kultūras jomu profesionāļu menedžeru sadarbība, jo patiesībā ar galvu sākumā tajā brīdī, kad Uldis teica, ka kultūras joma nav atkopusies no 2009. Gada krīzes, un konkrēts piemērs, tulkotāju honorāri nav auguši kopš tā laika. Viņi bija pirms tam diezgan pieklājīgi. Nu, teiksim tā, labāko tulkotāju honorāri bija sasnieguši tādu, nu, par cilvēku cienīgu uzskatām līmeni. Kā 2009. Gada krīzes ietekmē nokrita, tā tie honorāri noprāna nav auguši. Un es vienkārši ar šausmām iztēlojos, ja šī krīze liks izdevējiem samazināt tulkotāju honorārus vēl vairāk, nu tad patiesībā nav iemesla, ka nozarē strādā kaut viens profesionāls, jo es nerunāju tagad par dažādu, protams, man ir piemēram paveicies, es dzīvoju no Somu un no Igauņa naudas lielākoties, bet cilvēki, kas dzīvo no Latvijas izdevniecību, vai vismaz, nu, dažu izdevniecību honorāriem, nu, tie nav cilvēki cienīgi jau pašlaik. Tā kā, nu, tas bija tas, kad es sāku ar to galvu māt. Un otrs, kas man uzreiz iešāvās prātā, ir tas, ka līdz šim brīdim tā arī Latvijā nav izdevies noorganizēt, nu, mūsdienīgu grāmatu tirgu, piemēram. Es pieļauju, ka Uldis bija Latvijā marta sākumā, varbūt viņš februāra beigās bija arī Ķīpsalā uz grāmatgadu tirgu aizgājis. Mana kolēģi un draudzina Dats Meijer nemitīgi salīdzina Latvijas Ķīpsalas gadu tirgu ar Lietuvu. Nu, un tas ir kā diena pret nakti. Lietuva kaut kādu iemeslu dēļ ir spējusi saorganizēt vienu lielu, ne tikai industrijai, bet vispār visai kultūras jomai svarīgu pasākumu. Latvijai tas nav izdevies joprojām, piemēram. Tā kā, un arī tas pats, ko jau pieminēju, kur es varu tikai piekrist, ka arī tā Latvijas literatūra cīņa par izdzīvošanu, nu, tas arī nav pareizi. Tā nedrīkstētu būt. Ka tur būtu jābūt normālam, garantētam finansējumam, ne tikai pa gadu vai pa diviem, kā viņiem tas tiek piešķirts.
Es vēlos piebilst, es ļoti sekoju intensīvi līdzi, ko dara The Red Jacket, tā ir Latvijas ražotāja eksportētāja asociācija ar Jāni Ošlai ekonomikas ministriju. Tagad tiek kaldinātas stratēģijas, kā veicināt mūsu ekonomikas spēcināšanu un eksporta veicināšanu, bet tas, ka ir vesela virkne citu arī nozaru, pieņemsim, kultūru, ja, tā tiek vienkārši aizmirst. Ja. Es nerunāju patreiz par šo, kā lai saka, kultūras procesa nodrošināšanu. Ja, par to jārunā citiem. Ja. Tā ir, ja tā varētu teikt, tāda a priori, ja, izejas punkts, ja tam ir jābūt. Ja. Bet mēs esam spēcīgi, mums ir pārliecinoši interesanti produkti, mēs esam konkurentspējīgi. Protams, jāsaprot ar laiku tas jaunais konteksts, jo iespējams tā domās visi. Ja, un šī konkurence, šī sava nacionālā produkta lobēšana, tur mēs redzēsim, cik būs Eiropas Savienība solidāra un visi pārējie, ja, jo, protams, bet nu, manī to pārliecību rada tas, ka šai eksporta stratēģijai ir jābūt tas, ka cilvēku vēlmē izzināt pasauli, tai nav gana, tai nav beigu, un tādā ziņā, zinot, ka mums ir interesants kultūras mantojums un radošie mūsdienu rakstnieki, kino cilvēki, un mums ir šis vērtīgais pienesums pasaules kultūrai un kultūrtelpai. Bet nu tad Lien... Mums ir tikai tas, kā lai saka, tas cukurs jāpievieno, ja, jo bez cukura nav iespējama, ja cilvēks smadzeņu darbība un organismu. Nu, bet tad Lien, kur to cukuru un kā tagad to cukuru atrast? Un to īsto vai brūno vai balto vai varbūt kādu citu veidu saldinātāju izmantot? Absolūti atbalstu kolēģi sacīto par kultūras, par atbalstu kultūras nozarei un tikko arī bija tā vēstule mēdījos, vai neko kultūras nozare bija izsūtījusi par kultūru kā sociālo un garīgu asinsriti. Absolūti. Man varbūt vēl aizķēra tas solidaritātes jēdziens. Es varu par to vēl nedaudz pakomentēt, jo tieši tā un arī sociologu vidū pašlaik notiek diskusija par to, ka mums vajag pašlaik ne tikai sociālo distancēšanos, bet arī sociālo solidaritāti, vai ne? Un kādi ir tie solidaritātes avoti un kādas ir tās solidaritātes formas, kas mums pašlaik ir pieejamas un kādas varbūt šī krīze varētu atkal cerīgi domājot veicināt, vai ne? Un es domāju, Latvijā lielā mērā sabiedriskā sociālā solidaritāte viens ir tikusi arī ieskaitot 2009. Gada krīzes sēku ietvaros vājināta, vispār tāds sabiedrības, tā kopības izjūta, un viņa parādās, vai ne, tikai tajos mūsu lielajos notikumos, vai ne, tā kā dziesmu deju svētki un tādi citi tie nacionālie rituāli, tad mums ir, var cikot, mums ir lielā mērā solidaritāte līdz šim rādusies tā kopības sajūta tieši caur tiem nacionāliem rituāliem, kas ir, protams, ļoti svarīgi, bet, man liekas, arī tagad izgaismojas īpaši, ka tas tomēr ir nepietiekami. Tāda sabiedrības kopības izjūta un kaut kāda kopīga ideāla un kopīga projekta kaut kāda izjūta. Jo, kā arī visi saka, vai ne, tad, kad beidzās noslēguma koncerta dziesmu svētkos, tad vēl ir tā eiforija, vēl viņi ir vienu dienu, divas, un tad cauri. Un kā mēs tagad visi atkal par sevi, vai ne? Un tādā ziņā, protams, nacionālisms ir tāda svarīga līme mūsdienu sabiedrībās, bet, nu, piemēram, tagad krīzē varbūt ir vērts, kā arī Indulis teica, varbūt tas kaut kas tagad beidzās, kaut kas var sākties, piemēram, es šeit novēroju, mums ļoti attīstās kaimiņu kopienu solidaritāte, nezinu, kā ir Latvijā. Šeit, piemēram, ar saviem kaimiņiem, kad mēs pirms pusgada šeit atnācām dzīvot uz šo dienvidu Londonas rajoni, bija ļoti minimāla komunikācija. Tagad mēs visi esam WhatsApp grupā, piemēram,
šeit bija mazai kaimiņu meitenītei, man pārielai 5 gada dzimšanas diena. Bija ļoti bēdīgi meitenīt, ka nu nebūs tagad dzimšanas dienas balles. Viņai viss jāceļ, nekā nevar radi, nevar braukt, draugi nevar braukt. Mēs saorganizējām tagad kaimiņi, visi, ko es nevien nepazīstu, vai ne? Bet tagad mēs sanākam kopā 3 dienā, viņas dzimšanas dienā visi uz ielas dziedam, viņai happy birthday to you. Un visas dienas garumā kaimiņi nesa un lika viņai pie mājas durvīm, jo ir jādistancējās, vai ne? Nesa mazas dāveniņas, kaut ko mājās atrastu, kaut ko kāds tur bērniņš kaut ko pats iztaisīs. Un vārds sakot, tāds pavisam cits solidaritātes avots, kas ir tā sava kopiena. Varbūt ir iespējams, ka tagad stiprinās, vārds sakot, šādas lokālākas solidaritātes formas, kas tas kopumā ir ļoti, ļoti būtisks resurs sabiedrībā, ļoti būtisks sociālais resurs, vai ne? Tas viens tāds moments par to cukuru, kas varbūt, ko mēs varbūt paši varam radīt, vai ne? Paši. Un kas arī, man liekas, šajā brīdī arī ir jārada tā iemesla dēļ, ka, piemēram, nu mēs būsim Es arī neesmu gaišreģa, bet nu skaidrs, ka šovasar neviens tāds liels pasākums nenotiks. Tie paši skolēni dziesmu un deju svētku, un līdz ar to tie paši skolēni, kuri līdz šim ir gatavojušies un ar sirdi jau un domām jau dzīvoja tajā vasarā, viņi arī ir nolikt uz pauzes. Nu, Induli, jūs kādu brīdi esat klusējis, tāpēc arī jums jautāšu, nu, jūs redzat, kur tad mēs vēl varam meklēt tos solidaritātes avotus no jūsu skatu punktu raugot? Un vai vajag? Vai jums šķiet, ka vajag? Vajag pilnīgi noteikti, bet kur to jau dzīvi parādīs, jo tagad es viss sākās, es gribēju būt gaišredzis, un tagad es sapratu, ka vienīgais, ko es varu paredzēt, ir, ka kādu laiku mēs neko nevarēsim paredzēt. Līdz ar to, es domāju, ka dod Dievs pēc iespējas mazāk cilvēkiem šo laiku izjust tiešām ļoti sāpīgi. Un ja tas izdosies, tad katram beigās būs iespēja skatīties uz iespējām. Un diemžēl, protams, ir garantēti, ka visiem tas tā nebūs. Bet tādēļ es pat nemāku atbildēt šo jautājumu. Es pierakstīju sev priekšā vienu lielu vārdu, ka nav jau jābūt cukuram, varbūt medz. Un beigās šis ir izcils laiks, kad iedzīvināt idejas, kuras agrāk nebija iespējams varbūt iedzīvināt, jo beigās visi bija ļoti pārsātināti ar kaut kādām naudas plūsmām no atbalstiem, no kredītiem, no garantijām, kas tagad arī būs vajadzīgs, bet tas, ko es noteikti gribēju pieminēt, kas mazliet uz solidaritāti arī attiecās, no ārpus Latvijas ir, 400 tūkstoši Latvijas valsts piederīgie, kas īstenībā ir solidāri Latvijai un ir vienmēr bijuši. Un, ja mēs runājam par Latvijas ekonomikas atkopšanos, tad man ļoti garšo medz, es milkšvērkšu sulu. Ja, un tas ir viens no daudziem produktiem, ko Latvija var eksportēt ārpus Latvijas. Un tieši latvieši, kā Latvijas produktu lobētāji, pārstāvi, viņi vienmēr ir bijuši un pa viņiem vienmēr ir runāti, bet kaut kā vienmēr ir gājis tik labi, ka tas īstenībā nav iedarbojies. Un es domāju, ka šis ir tas laiks, kad latvieši visā pasaulē, gan ārpus Latvijas, gan Latvijā, redz daudz vairāk, tiekās daudz vairāk tādos pārvalstu sarīkojumos, pārvalstu kopā sanākšanās, kas mūs visus mazliet vairāk vieno. Un šim visam beidzoties, es tiešām redzu, ka, piemēram, Latvijas investīcija attīstības aģentūra daudz vairāk izmantos latviešu ārpus Latvijas interesi iesaistīties Latvijas produktu lobēšanā ārpus Latvijas tirgos. Un vienlaicīgi arī es domāju, ka latvieši būs pirmie, kas palīdzēs atdzīvoties Latvijas turismu nozarē un vasarā lidos mājās un īrēs lauku sētiņas kaut kur visā Latvijā un atpūtīsies Latvijā kā turisma eksports un medicīna. Tā kā, es domāju, šeit ir runa gan par solidaritāti, gan par ekonomikas atvesaļošanos, kas lielā mērā iet roku rokā un viens otru var papildināt un noteikti to darīt. Paldies, Induli. Šie varētu būt jūsu raidījumā, šī raidījuma noslēguma vārdi, un tad katrs vēl pa kādam teikumam, lai mēs varam šodien pielikt punktu šais, ar nezinu, ko Uldis grib ko piebilst.
Ak, es te gribēju papildināt Indulu un pateikt, ka patiesībā mēs jau es divas nedēļas ar Lies strādāju, mēs attīstam vienu ideju kopā, bet varbūt tā arī tā noslēdzošā frāze un pārtvert tavu domu nesagurt un patiesībā būt tādiem radošuma nu, tādām mazām fabrikām un dot to citiem arī līdzi. Paldies, Uldi, jums par to milzīgo optimismu, jo, ja es godīgi sakot, atnācu šodien uz raidījumu ar tādu sajūtu, ka vispār jau nekam tā īsti nav jēgas, tad klausoties jūsos, es saprotu, ka ir gan Liene. Jā, nu varbūt tikai pavisam īsti noslēdzošā doma, ka tiešām cerams, ka mēs varam katrs paši izmantot šo nogaidošo laiku, lai pārvērtētu un izvērtētu, cik patiesībā dažreiz nežēlīgi un briesmīgi tā dzīšanās pēc tās produktivitātes tai iepriekšējā dzīvē ir bijusi un kas ir tas svarīgākais un kā sabiedrība. Jā, tiešām varbūt mēģināt mainīt to kuģi, mainīt to politisko diskursu par to, kā risināt šo krīzi, lai mēs risinām gudrāk nekā iepriekšējo. Un Maima? Man kaut kā neviena cita doma nerodās, es vēl par to solidaritāti gribēju piebilst, ka nu, ne tikai tās kaut kādas nacionālās lietas ir līdz šim likušas latviešiem, un ne tikai Latvijas iedzīvotājiem vienoties, piemēram, arī dažādas ziedošanas kampaņas, kā mēs zinām, ir un arī pašlaik ir viena tāda kampaņa, ko es, protams, valgu deķīt uz mākslinieku pusi, piedodiet, tātad Unas Rozenbergas iniciētā un sabiedrisko mediju un portālu ziedot.lv, tātad radītā iniciatīva dodas devējiem atdodas. Tā kā lūdzu, ziedojiet, esiet solidāri. Un lasiet grāmatas. Jā, lasām grāmatas, skatāmies visu to kultūras piedāvājumu, ko mēs varam skatīties, kas mums šobrīd tiek piedāvāts, iespējams pat plašāk un bagātāk un neizejot no mājas nekā līdz šim. Es saku paldies Lienai Ozoliņai, pasniedzējai Londonas ekonomikas augstskolā, Maimai Grīnbergai tulkotājai, Uldim Makulim, kultūras menedžerim, kurš šobrīd ir Šveicē, un Indulim Bērziņam, Daugavas Vanagi Vācijā valdes priekšsēdim un Latvijas centra bērzaina vadītājiem Vācijā. Paldies par to, ka bijāt šodien kopā ar redzījumu Globālais Latvijas 21. Gadsimts. Es atgādinu, ka visus ārpus Latvijas dzīvojošajiem svarīgos notikumus un aktualitātes, tostarp arī pārdomus un rakstus, jūs varat meklēt portālā latviešu.com un turpat arī ir skatāms mūsu redzījums Globālais Latvijas 21. Gadsimts. Redzījumu varat meklēt arī Latvijas Radio 1 mājaslapā un redzījuma atkārtojums skan katru svētdienu uzreiz pēc ziņām trijos. Mēs ar jums klausītāji un skatītāji tiekamies jau nākam pirmdien. Atā! Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. Gadsimts.